No kreisās uz labo, tā mūsu skats seko burtu rindai. No kreisās uz labo, tā mūsu doma seko mūsu skatam. No kreisās uz labo, lasīšana mūs ved uz labo. No kreisās uz labo, lasīšana mūs uzlabo. Uz planētas Zemi latviešu valodā spēj lasīt tikai apmēram 2 miljoni cilvēku, un tu esi viens no viņiem. Domāju, nevajadzētu šo izdevību palaist garām. Tādēļ parunāsim par literatūru. Īsi, ātri, koncentrēti. Sākam! Iepazīsimies tuvāk ar latviešu dzejnieku, rakstnieku, dramaturgu, arī mākslinieku, tulkotāju un žurnālistu Ančlavu Eglīti. Ančlavs Eglītis piedzimst Rīgā 1906. Gadā, bet mirst 1993. Gadā Amerikas Savienotajās valstīs. Viena cilvēka mūža gandrīz gadsimta garumā un gandrīz par visiem būtiskākajiem 20. Gadsimta vēstures notikumiem mēs varam uzzināt, iepazīstoties ar Ančlavu Eglīti. Ančlavs Eglītis ir pirmās Latvijas brīvvalsts laika tā sauktā zelta jaunatne. Inteliģents un mākslinieks jau otrajā paudzē, tādēļ, lai pietuvotos Ančlavam, mums nāks iepazīties ar visu dzimtu. Viktors Eglītis, Ančlava tēvs, bija latviešu dzejnieks, rakstnieks un mākslas teorētiķis. Viens no latviešu dekadences pārstāvjiem un modernisma ieviesējis latviešu literatūrā. Viņa nodomi pārveidot latviešu literatūru bija vērienīgi un ambiciozi. Ančlava māte Marija Eglīte, dzimusi Stalbova, bija viena no pirmajām akadēmiski izglītotajām sievietēm Latvijā. Smalka franču valodas zinātāja un tulkotāja. Bet viņas patiesā aizraušanās bija mūzika un viņa sapņoja kļūt par pianisti. Par viņas ārkārtīgi skaistajiem zelta matiem jūsmoja daudzi un arī daudzi savās dzejās to ir aprakstījuši. Kaislīgi Mariju Stalbovu mīlēja Emīls Dārziņš. Savu dziesmu ar Rudolfa Blaumaņa vārdiem Beltu rozes plūc viņš ir veltījis Marijai, un leģenda vēsta, ka patiesībā visas savas skaistās skumjās dziesmas un arī melanholisko valsi Emīls Dārziņš ir veltījis Marijai Stalbovai. Bet Marija iemīlas pašapzinīgajā un lepnajā Viktorā Eglītī, kas starp citu bija Emīla Dārziņa draugs. 1904. Gada 28. Janvārī Viktors Eglītis un Marija Stalbova salaulājas. Jau bildinot, Viktors Eglītis paziņo, ka iztiku viņa pelnīs katrs pats. Marijā jāpārsina saimniecība, rēķina viņa strādā par skolotāju sieviešu ģimnāzijā. Atsakoties no sapņa par pianistas karjeru, faktiski dzīvo vienu, jo Viktors Eglītis dodas studēt uz Kijevu un 1906. Gadā iestājas Tērbats universitātē. Turklāt modernā cilvēka koncepts nosaka, ka Marijai jāzina arī visi vīra sansoļi, nu, kuri nemaz neskaitās sansoļi, visos sīkumos. Un Viktors mudina arī Mariju būt brīvai viņas intīmajā dzīvē. Šādā modernā, neatkarīgā ģimenē, kurā faktiski vecāki dzīvo atsevišķi, 1906. Gadā, 14. Oktobrī, piedzimst Ančlavs Eglītis, ģimenē saukts par Ansīti. 1913. Gada 9. Oktobrī piedzimst Ančlava brālis, Vidvuds Viktors Eglītis, ģimenē saukts par Vudiņu. Ievērojiet! Latviešu dzejnieks Andrejs Eglītis nav Ančlava brālis, lai gan viņi abi ir kalsni un jā, zināmu līdzību var saskatīt arī viņu dzīves gājumos, proti abi dodas emigrācijā un kļūst par trindas autoriem. Tomēr, viņi ir tikai laikabiedri un nav brāļi. Paskatīsimies, kas notiek Latvijā un pasaulē 20. Gadsimta sākumā. Ančlava dzimšanas brīdī Latvijas teritorija ietilpst Krievijas impērijā. Tā ir valsts, kurā lielākajai daļai iedzīvotāji līdz pat 20. Gadsimta sākumam nav vispār nekādu politisko tiesību. Visa vara ir koncentrēta viena cilvēka, imperatora jeb cara rokās. 1905. Gadā impērijā uzliesmo revolūcija, un Latvijā tā ir sevišķi aktīva, jo latvieši cīnās ne tikai par savām pilsoņu tiesībām, ne tikai par labākiem dzīves un darba apstākļiem, bet arī par lielāku neatkarību latviešu nācijai un pret pārkrievošanās politiku. Notika uzbrukumi muižām un daudzas no tām tika nodedzinātas. Uzskat, ka revolūcija ilga līdz 1907. Gadam. Tātad Ančlavs piedzimst tieši revolūcijai pa vidu. Nu, tēlaini izsakoties starp degošām muižām un soda ekspedīcijas zvērībām. Jāatzīst, Eglīšu ģimeni revolūcija tieši neskar. Viņi dzīvo pašā Rīgas centrā, Parka ielā 1A, tagadējā Alfreda Kalniņa ielā. Un lai cik tas mums nešķistu savādi, kopā ar Emīla Dārziņa ģimeni.
Anšlaus un Emīla Dārziņa dēls Volfgangs Dārziņš, saukts arī par Voli, kļūst par draugiem uz visu mūžu, un viņu vecumu šķir tikai 4 nedēļas. Dzīvoklī valda mūzikas un mākslas piesātināta gaisotne. Anšlaus patstāvīgi lasa un zīmē jau no 5 gadu vecuma. Taču 1914. Gadā sākas Pirmais pasaules karš, kurā iesaistās visas lielākās Eiropas valstis. Austrumfrontē Krievija karo pret Vāciju un Austro-Ungāriju. 1915. Gadā Krievijas armija cieš smagus zaudējumus un ir spiest atkāpties no Kurzemes un Zemgales. Vairāki 100 tūkstoši latvieši dodas bēgļu gaitās vai arī tiek evakuēti uz Krievijas iekšējiem apgabaliem kopā ar rūpnīcām un iestādēm. Iedzīvotāju skaits Rīgā samazinājās par 50%. Sākoties Pirmajam pasaules karam, Anšlava bezrūpīgā bērnība beidzās. Rīgai tuvojās Vācu karaspēks un Eglīšu ģimene dodas bēgļu gaitās uz Krieviju. Vispirms viņa nonāk Piemaskavā, Goļīcinā. Tur Anšlava vecāki sāk strādāt privātā ģimnāzijā par skolotājiem, bet Anšlavs mācīties ciema privātskolā. Tur viņš iemācās labi krievu valodu, tas viņam noder visu mūžu. Tad tās dodas uz Latviju sakārtot dažas lietas, bet frontes līnija neļauj viņam atgriezties, un 1917. Gadā Marija viena ar dēliem nonāk Sormovā, un tas jau ir Krievijas iekšienē. Un tieši tur Anšlavs iemanto savu negatīvo attieksmi pret krieviem kā pret nāciju. Kā Anšlavam klājās Sormovas skolā, to viņš ir aprakstījis romānā Homo Novus nodaļā par kurcuma bērnību. Šajā epizodē kurcums saukts par Feliksu. Kā visi latviešu zēni krievu skolā, Feliks bija pirmais skolnieks. Skolā viņu sargāja disciplīna, bet ārpus skolas tikai žiglas kājas. Akmeņi bija kā krusa, tā ka neizlocīties nevarēja. Viņš arī vasarā valkāja vatētu, cepuri un svārkus ar iepopētu kupratiesu, lai mūkot nesargātā muguru mazāk ciestu. Gandrīz pie katra ielas stūra lūrēja pulciņš krievēnu, kas to vien gaidīja, kā piedunkāt ienīsto latvieti. Tas ir Anšlava Eglīša radošais piegājiens. Visus savus personīgos piedzīvojumus, pārdzīvojumus un vērojumus gandrīz nepārveidotus un neslēptus ierakstīt savos darbos. Un šim principam viņš paliek uzticīgs visu savu mūžu. Viņš tādā, šodien to teikt, varbūt postmodernā kolāžā, lipina kopā tos cilvēkus no ļoti no daudziem cilvēkiem. Un tomēr katrā viņa tēlā ir atrodami pavisam konkrēti cilvēki ar kādu sev ļoti iezīmīgu detaļu. Valstis, kas piedalījās Pirmā pasaules kara kaujā, zaudēja vairāk nekā 22 miljonus cilvēku un 55 miljoni tika ievainoti. Bet pēc Pirmā pasaules kara nodibinājās nacionālas valstis – Latvija, Lietuva, Igaunija, Somija un Polija. 1919. Gadā ģimene atgriežas Rīgā. Anšlavam ir 13 gadi, kad tēva mudināts viņš sāk rakstīt dienas grāmatu. Un pateicoties šim paradumam, mēs tik daudz varam uzzināt par Anšlava dzīvi un personību. 1922. Gadā Anšlava Eglīša tēvs Viktors Eglīts iekārto viņu studijā pie sava drauga Voldemāra Tonis. Un Tona ir tā personība, kam Anšlavs vēlas līdzināties. Viņu sajūsmina Tonis vīrišķība, izsmalcinātais un elegantais stils. 1922. Gadā apgrozībā laiž Latvijas naudu latus. 5 latu monēta ar mākslinieka Riharda Zariņa veidoto Latviju jaunavas attēlu kļūst par spilgtu Latvijas neatkarības simbolu. 1925. Gadā nodibina akciju sabiedrība Laima. 1927. Gadā durvis var jauns uzņēmums – Gustava Ehrenpreisa velosipēdu fabrika Brīvības ielā 82. Jaunā un brīvā Latvijas valsts, īstenojot agrāro reformu, piešķīra zemi un īpašumus arī rakstniekiem, kultūras un sabiedriskiem darbiniekiem. Viktoram Eglītim piešķīra Inciema muižas centru. 17 Inciemā pavadītajām vasarām Anšlavs 1962. Gadā saraksta grāmatu Pansija pilī. Jūsu īpašums ir kā Vardulēns, teica vedējs, ar milzīgu galvu un sīku astītu ķermeņu vietā. Ēku daudz, bet aramas zemes tikai daži ielāpi. Mēs neklausījāmies, ko vedējs mūdējās. Pašā mājas priekšā auga dižena egle, tas mums sevišķi patika. Mēs saskaitījām kopā 32 istabas un 2 plašus daļēji slēgtus lieveņus vienu ceļa un vienu pagalmu pusē.
Mūsu zemes platības lielāko daļu aizņēma jau plaši pagalmi, kokiem apstādīti ceļi un īstā biezoknī pārvērties parks. Pilns lieliem veciem kokiem, no kuriem gandrīz katras bija citas sugas. Divus kokus inciemā iestādījām arī paši. Tā bija brāļa iedoma. Viņš tos iedēstīja inciema mājas priekšā pļaviņā, kur izbeidzās rožu gatve. Un raugi 17 gados izauga krietni koķeļi rokas resnumā. Viens slaids un garš, otrs druknas un pazems. Vairs neatceros, kurš no tiem skaitījās brāļa, kurš mans. Inciemā pie Eglīšiem 20. gadsimta 20. 40. gados pulcējās jaunās Latvijas radošā inteliģence. Mākslinieki – Konrāds Ubāns, Valdemārs Stone, Romāns Suta, Aleksandra Beļcova, rakstnieks Edvards Virza un izdevniecības Zelta Ābele dibinātājs Miķelis Gopers. Tagad inciemā izveidota pastāvīgā ekspozīcija Anšlavs Eglītis – Jaunais cilvēks. Tā ir patiešām laikmetīga un aizraujoša iespēja pietuvoties Anšlava pasaulē. 17 gadu vecumā Anšlava saslimst ar tuberkulozi, saukt arī par diloni. Un 20. gadsimta 20. gados šī lipīgā slimība vēl ir nāves biedz. Turklāt ar tuberkulozi slimo arī viņa mamma Marija. Ārsts abiem iesaka doties uz sanatoriju Šveicē, taču tas ir ļoti dārgi. Un ģimene lemj par labu Anšlavam. Mamma paliek ārstēties tepat Latvijā. Bet Anšlavs 1925. gadā pirmo reizi viens dodas uz ārzemēm uz sanatoriju Šveicē – Lozannu jeb Leizeni. Šveicē Anšlavs iemīl kalnus, un alpīnisms un kalni – tā ir kaislība, kas viņu pavadīs līdz pat mūža galam. Par saviem piedzīvojumiem kalnos viņš ir sarakstījis grāmatas – Divi kāpieni un Teodulus Super Sasko, bet par Šveices kalnu skaistumu noveli – Jaunā Fiume. Slimības dēļ kalnos gleznot nav iespējams, tādēļ Anšlavs sāk rakstīt, lai kaut kā kompensētu gleznošanas trūkumu. Cilvēki, kas ārstējas no tuberkulozes 20. gadsimta 20. gados, veido īpašu kultūru. Nav lielāku uzdzīvotāju par plaušu slimniekiem, tā ir teicis pats Anšlavs Eglītis. Tomēr gandrīz visi Anšlava dzīves un daļredes pētnieki ir vienisprātis. Nāves tuvums, iespēja aiziet 20 gados, tā arī neko nepaveikušam uz šī zemes kalpo par lūzuma punktu. Un kā pats Anšlavs atzīmes kādā intervijā, no kalniem atgriežas jau pilnīgi cits cilvēks. Trauslā veselība, arī nelielais runas defekts un kautrīgums privātajā dzīvē piespiež Anšlavu atrast savu īpašo stilu. Viegli ironisku, mazliet pāristāvošu, trāpīgu vērojumos un asu formulējumos. Tāds Anšlavs ir savā literārijā valodā, tāds arī dzīvē. 1926. gadā Anšlavs Eglītis atgriežas Latvijā, bet 27. jūlijā mirst viņa māte Marija Eglīte. Anšlavs mamma nav saticis vairāk kā gadu un tā arī vairs nesatiek. 1926. gada 18. septembrī laikrakstā Brīvā zeme tiek nodrukāts Anšlava pirmais dzejolis Lords. 1929. gadā Anšlavs Eglītis iestājas Mākslas akadēmijā, kas tolaik atradās Gogoļa ielā 3, tagad tur ir satiksmes ministrijas ēka. Un jau studiju laikā pievēršas mākslas kritikai, un tā nu sanāk, ka students būdams, viņš laikrakstos kritizē savu studiju biedru un arī pasniedzēju darbus. Tas sagādā nemazums kutelīgu situāciju. 1930. gadā tēvs Viktors Eglītis aprac par sevi 20 gadus jaunāko mākslinieci Hildu Vīku. Hilda Vīka ievācas Eglīšu ģimenes dzīvoklī Valdemāra ielā un kļūst par pamāti diviem jaunekļiem – Anšlavam un Vidvudam, kuriem ir humora pilna attieksme pret tēva jauno sievu. Latvijā 1934. gadā notiek valsts apvērsums. Premjerministrs Kārlis Ulmaņs pārtrauc saimes darbību un sāk valdīt kā diktators. 1936. gadā iznāk pirmā grāmata stāstu noveļu krājums – Maestro. Anšlavs Eglītis literatūrā ienāk spilgti un uzreiz tiek pamanīts viņa jaunais neierastais skatījums uz realitāti. Viņš kļūst par pirmo urbānistu prozā. Viņu dēvē arī par ornamentālās tradīcijas aizsācēju prozā. Dzejā tas ir Eriks Ādamsons. Viņi ir laika biedri un starp citu ļoti augstu viens otru vērtē. Viņš rakstīja tieši šeit un tagad, balstoties uz sava laika gan cilvēkiem, gan aktuālajiem notikumiem un, un šo cilvēku reakciju uz notikumiem. Anšlava Eglīša
intonācija caur to ir unikāla. Uz robežas ar izsmieklu, jā, pat. Un es domāju, lielā mērā tas nāk no viņa tomēr ļoti labajām angļu valodas zināšanām. Un no tās aizrautības, ar kādu viņš lasa angļu literātus. Šai gadījumā, protams, droši vien jārunā par ietekmi no Oskara Vaildē, no šiem. No tās humora puses, kas balstās paradoksā un intelektuālajā humorā. Kad tu, teiksim, smējies nevis par to, ka kāds ir nokritis un tev tas liekas ārkārtīgi smieklīgi, bet ka pati doma, kuru tu vari pavērst visi sados veidos, tā kā provocē tevi izteikt tad vēl savu versiju un paskatīties citādāk nekā citi skatījušies. Anšlavam jau 30 un nāks izlemt, kam dot priekšroku – gleznošanai vai rakstīšanai. Ja es rakstu, tad līdz ar to man liekas, ka varu arī labāk gleznot, un ja gleznoju, tad varu labāk rakstīt, tā saka pats Anšlavs. 1936. gadā sāk strādāt par zīmēšanas un mākslas vēstures skolotāju sieviešu ģimnāzijā un savas pedagoģiskās neveiksmes apraksta romānā Homo Novus, kur tās liek izdzīvot Jurim Upinājam. Pats turpina gleznot, turpina piedalīties izstādēs un nepamet arī rakstīšanu. 1938. gadā Anšlavs uzsāk kopdzīvi ar mākslinieci Veroniku Janelsiņu un ar savu mūža mīlestību kopā nodzīvo 55 gadus. 1939. gadā žurnālā Atpūta turpinājumos sāk iznākt Anšlava romāns Līgavu mednieki. 1940. gadā tas iznāk atsevišķā grāmatā ar Veronikas Janelsiņas ilustrācijām. 1939. gada 23. augustā divi nežēlīgākie Eiropas diktatori, Padomju Savienības komunistu vadonis Josifs Staļins un nacistiskās Vācijas līderis Adolfs Hitlers, paraksta savstarpējas neuzbrukšanas līgumu, kuru slepenie protokoli paredz Austrumeiropas sadalīšanu starp Padomju Savienību un Vāciju. Nedēļu pēc pakta noslēgšanas Vācija uzbruk Polijai. Polijas pusē nostājas Lielbritānija un Francija, sākas otrais pasaules karš. Latvijas Republika cer šai karā palikt neitrāli, taču Staļina un Hitlera vienošanās paredz Baltijas valstis nodot padomju režīma varā. 1940. gada jūnijā Baltijas valstis okupē sarkanā armija, un jau pēc pāris mēnešiem tās iekļauj Padomju Savienības sastāvā kā Padomju Republikas. Visa dzīve strauji mainās, sākas padomju okupācijas pirmais gads, tautā dēvēts par baigo gadu. 1941. gada 14. jūnijā masveida civiliedzīvotāju deportācija uz Sibīriju. 1941. gada 22. jūnijā sākas karš starp Vāciju un Padomju Savienību, un jau 1. jūlijā Vācu armija ienāk Rīgā. Tas nu bija dīvains laiks, kas sekoja. Pirmo brīžu sajūsmā ātri noplaka, jo drīz vien kļuva skaidrs, ka vācieši nebūtu nesteidzis atjaunot brīvvalsti. Tad arī lielākie cerētāji saprata, ka latviešiem nav nedz draugu, nedz sabiedroto, bet tikai ienaidnieki – atklāti un slepeni. 1941. gada 31. decembrī Anšlavs un Veronika reģistrē savu laulību. Un neskatoties uz politisko situāciju, kultūras dzīve Rīgā neapstājās un Anšlavs debitē kā dramaturgs. Laikrakstā Tēvija sāk iznākt turpinājumos Anšlava Eglīša otrais romāns – Homo Novus. Romāna aprakstītie notikumi visiem vēl bija svaiga atmiņā. Tā bija zaudētā paradīze. Rīga 20. Gadsimta 30. Gados, kad mākslas un bohēmas dzīve sita augstu vilni. Stopa indiāņu dēļ. Tas ir svings. Pagaidiet, jūs nesmējieties parauksti kaļi citādi. Cilvēki tiešām padomās, ka jūs varat pirmo reizi. Pārdesmit gados no mammas draudzenes, Dīnas Planderes, dabūju mašīnrakstā pārrakstītu Homo Novus. Un tas bija fenomenāls notikums. Tas bija smieklīgi, tas bija sirsnīgi. Tad, kad es ieguvu savu kino profesiju, tad man bija skaidrs, ka šo es gribētu realizēt ekrānu formā. Un mēs gribējām, lai tas mūsu sapnis par to skaisto starpkaru posmu, par to brīvvalsts
ziedu laiku, par to laiku, kad Kanclavs saka, katrs puika uz ielas zināja, ka viņš ir saimnieks savā zemē. Lai tas ir spilgts un pilnasinīgs un maksimāli, lai tas realizējās uz ekrāna. Un mēs sapratām, ka pārāk skaisti nevar būt. Un tad pirmizrādē man bija tā laime, ka Helēna Henriksone bija paņēmusi līdzi pirmizrādes Staprāna kungu, kurš šeit bija nejauši Rīgā. Un tad Staprāna kungs teica, nu tik skaisti jau nebija, mums jau bija arī dubļi pie zolēm. Bet es tā smaidīju un domāju pie sevis vislabi, ar to es esmu mierā, ka tas, tie realistiskie dubļi mums ir palikuši ārpus kadra. Tas labi, jo mēs taisījām sapni. Gribat, es jūs tūlīt ievadīšu pašā Rīgas lezmatē cietoksnī? Cietoksnī? Nē, paldies. Kurcumā pamatā ir Visvalds Peņģerots, tā laika mākslas teorētiķis, matemātikas skolotājs un arī, ja tā var teikt, producents. Jo Visvalda Peņģerota dabā esot bijis bez pēdām pazust, novest līdz nervu saspīlējumam gan savus tuviniekus, gan draugus, ka viņš ir pazudis. Vairāki pašnāvības mēģinājumi, un beigās viņš tomēr izdara pašnāvību, šis te prototips. Un tad, kad Anšlavs Eglītis jau publicē turpinājumos kara laikā jau šo te dzīvespriecīgo romānu, kara laikā tas tiek publicēts. Tas ir tas, ka cilvēki ir notiek karš, un tuvinieki ir karā cilvēkiem, un viņi grib, viņi gaida nākamo turpinājumu Homo Novus romānam. Un Visvalda Peņģerota atraitne bija ļoti dusmīga uz Anšlava Eglīti par kurcumu tēlu, par to, kā attēlots šis varonis. Kur Anšlavs ir ierakstījis sevi vairāk? Kurcumā vai Upenājā? Un es uzskatu, ka abos ir diezgan daudz no Anšlava. Karš turpinājās, un daudziem bija skaidrs, ka Vācu armija to ir zaudējusi. Apmēram 200 tūkstoši latviešu kara beigu posmā kā bēgļi nonāk Vācijā. Par sevi man nebija nevis mazāko šaubu doma palikt pie Staļina, man vispār nenāca prātā. Tēvs svārstījās. Viņš bija 67 gadus vecs pensionārs, ļoti īsredzīgs. Ar vienu aci neredzēja nemaz. Bez tam viņa otrā sieva, Hilda Vīka, pārlieku negribēja šķirties no savām gleznām. Pārcelšanās uz Dobeli, kur bija paslēptas Hildes Vīkas gleznas, izrādījās liktenīga. Kaimiņu mantkārība un nodevība, kā arī Viktora Eglīša pretpadomju raksti, poēmas un dzejoļi kļuva par iemeslu arestam 1944. gada 8. oktobrī. Viktors Eglītis mīris 1945. gada aprīlī un nav īsti skaidrs centrāla cietumā vai jau nometnē kaut kur Maskavas tūmā. Veronika un Anšlavs ir samērā labi iekārtojušies Berlīnē, īrētā dzīvoklī Ulānu ielā 106, bet gaisa uzlidojuma laikā tiek sagrauts viss nams. Veronika un Anšlavs zaudē visu savu iedzīvi, pilnīgi visu, kas ir paņemts līdzi no Latvijas, taiskaitā grāmatas un manuskriptus. Piemēram, Lūgu Kazanavas mētelis Anšlavs Eglītis savas dzīves laikā ir spiests uzrakstīt divas reizes no jauna. Nocēdu Kazanavas mēteļa manuskripts kara laikā tad pazūd, tad sadag, un tad respektīvi viņš raksta trīs reizes. Un vienā no šiem rakstiem viņš saka, un ar katru reizi tā Luga palika aizvien sliktāka. Es nekādīgi vairs nevaru atcerēties visus savus brīnišķīgās atradumus un humoru izjūtu un cirkstošo valodu. Un savukārt eksistē raksts, kurā viņš saka, un ar katru reizi es atmetu lieko, un viņa palika aizvien labāk. Un es tā arī neesmu izdomājusi, vai tad viņa palika labāk, vai viņa palika sliktāk, jo tā pirmā un otrā varianta jau nav, ir tikai šis trešais. Anšlavs un Veronika
pilnīgi bez nekā, brīvi noliekā mantā, dodas tālāk uz dienvidiem un apmetas Alpu ciematā Tailfingenā. Par dzīvi Tailfingenā savu versiju ir uzrakstījis latviešu rakstniece Laima Kota grāmatā Cilvēks ar zilo putnu. Eglītis piemin to, ka švābi viens otru uzrunājot, tā arī sauc. Menš, cilvēk. Un zilais putns, man ļoti gribējās Veroniku, jo bez Veronikas tā Veronika, tur ir jābūt Veronikai klāt. Un es Veronikas tādu klātbūtni ļoti, ļoti izjūtu priecājos par to, ka viņa ir tāda stingrāka bijusi, viņa neauklējās, uķi puķi nekāds tur noteikti nav bijis. Ja? Un kad Veronika sāka pati rakstīt, viņa teikt, es būtu, ja es būtu piedzimusi, es būtu zilais putns. Un viņa to ir arī aprakstījusi savās grāmatās, ka viņa kā zilais putns, viņa laistos pie tajā brīdī, kad viņas brāli ved nošaut. Viņš negribēja būt latviešu tādā biedrībā, lielā tādā kopienā. Viņš gribēja būt it kā malā un tomēr it kā būt sasniedzams. Tātad pie Eslingenes 100 km ar vilcieniņu, ka viņš tur brauc ciemos un pats dzīvoja ar Janelsiņu Veroniku, savu sievu mākslinieci Tailfingenā. Tu nekur nevar sprukt. Tu esi savā tajā vidē un sprukt tu nekur nevar. Dokumenti tev ir kā bēglim, dzīvo Franča zonā. Tur, kur tu gribi, tu netiec. Lai izbraukt kaut kur ir nepieciešami dokumenti. Pilnīgi es tagad stāstu tā kā par šī laika situāciju. Eglītis ir ļoti disciplinēts cilvēks. Un viņš arī mūzu piesauc strādājot, tikko sāk klabināt. Rakstām mašīnu, lai kā viņi klab, tad mūzes salido, paskatās, aha, strādājam, nu labi, mēs te paliksim. Pēc 5 gadiem Vācijā Anšlaus un Veronika dodas tālāk uz ASV. Bet Anšlavā izdzīvošana lielā mērā ir atkarīga no tā, lai pietiekami nokaitētā trimdas sabiedrība, kas atsevišķos periodos, protams, ir tā kā brīžiem ir asāka, brīžiem mierīgāk, atkarībā no dažādiem politiskiem notikumiem, lai viņš nebūtu izstumtais. Tas viņa gadījumā īsti nedar, jo to viņš arī pirmajos pēckara gados un pirmajos 30 gados ir pārbaudījis. Viņš nav tas, kurš var īsti strādāt citu darbu. Viņš var tikai rakstīt. Bet vienlaikus, lai tu varētu tik daudz rakstīt, tu nevari būt arī nekāda sabiedrības dvēsele. Tev vienkārši jāsiež mājās un jāraksta. Kā mēs iekārtojāmies Los Angelesā? Ļoti vienkārši. Līdz ko sapelnījām tik daudz līdzekļu, ka varējām iepirkt māju, to iepirkām, saprotams, uz ilgtermiņa nomaksu. Anšlaus gribēja labā rajonā. Arhitekta būvētu māju. Viņam patika svaigas mājas un svaigi rati. Latvieši mūs uzlūkoja par ķertiem. Cilvēki bez kārtīga darba pērk māju. Nē, mēs nebijām ķerti. Tikai drusku viegliprātīgi. Pusķerti. Anšlaus savā mājā jūtās laimīgs. Es arī. Viens no pirmajiem trimdā sarakstītajiem romāniem, Mr. Sorrys, ar kuru patiesībā klusībā viņš arī cer iekļūt starptautiskā sabiedrībā, jo kaut arī romānu par Hollywoodu ir ļoti daudz, ne visi tie ir mākslinieks augstvērtīgi. Tas arī būtu varējis izraisīt plašāku interesi nekā tikai latviešu auditorijā, jo te diezgan tiešā veidā viņš ieraksta slavenās Hollywoodas aktrises, zviedru izcelsmes aktrises Ingrīdas Bergmanas dēku pilno mīlas romānu ar itāliešu kinorežisoru Roberto Rossellini. Anšlaus Eglītis, kurš par šo dēku zina detalizēti, jo Ingrīdas Bergmanas un viņas vīra mājā uzturas viņu ģimenes draugs Pēters Vegars, ārsts, vācbaltiešu ārsts. Un Pēters Vegars ir viens no trim bezkaunīgajiem večiem, no romāna tātad trīs bezkaunīgie veča prototipiem, ar ko kopā Anšlaus Eglītis dodas kalnos. O jā, tas skan gandrīz vai neticami. Latviešu rakstnieks trimdā Amerikā, kurš raksta latviešu valodā, sev iztiku nopelna, tikai ar rakstīšanu. Turklāt regulāri apmeklē visas Hollywoodas filmu pirmizrādes, pieņemšanas un intervē visas tā laika lielākās zvaigznes.
Varbūt dažs lasītājs raustīs plecus, kāpēc es fotografējos kopā ar aktieriem. Tā ir rutīnas procedūra. Iemesls pavisam vienkārši. Daudzi ārzemju laikraksti neņem no saviem reportieriem pretim intervijas, ja tām nav pievienots fotoattēls, kurā žurnālists redzams kopā ar intervējamo personu. Tas ir pierādījums, ka korespondents nav safabricējis savu rakstu, sēdēdams mājās uz dīvāna un šķirstīdams filmu žurnālus. Holivudā viņa iecienītākā stāre bija jaunās paaudzes Šēra, kas bija izvēlējusies Ančelavu no ārzemju žurnālistiem par savu favorītu. Preses konferencēs viņa bieži nosēdās Ančelavam blakus un uzjautrinājās par viņu jociņiem. Pēc Ančelava ieskata Šēra bija inteliģentākā no sava laika filmu parādībām. Holivud vispār bijusi sajūsmā no šāda kunga, kas zinājis etiķeti, kas zinājis uzvedības skaistu, cieņpilnu uzvedību, kas pats bijis ļoti simpātisks, sirms vīrs. Un tas tā ļoti skaidri redzams ir Holivudas posmā, kad viņš ir viens no Holivudas reportieriem, Holivudas žurnālistiem ārvalstu. Un es tā saprotu, ka viņam bija labas attiecības ar daudziem kolēģiem tai kopā, bet, nu, teiksim, ar japāņu žurnālistu. Un tad tas japāņu kungs pēc kādas preses konferences ar Klaudiju kardināli iet mājās un uzrakst tekstu, un Anšlavs iet mājās un uzrakst tekstu. Un tad tas japāņu kolēģis sūta tiem miljoniem lasītāji. Un tad tas Anšlavs tiem nelielai trimdas latviešu kopai. Un, protams, ka viņu novērtēja un viņa teksts bija vajadzīgs tai latviešu kopai. Bet, nu, tā traģēdija, ka viņš pat uz padomu Latviju nevar aizsūtīt, kas jau būtu maz valstiņa, bet tā būtu tā tauta, kurai vajadzētu to Anšlavu viedokli. Bet kas notiek dzimtenē, kuru sargā Dzelzs priekškars? Bet Anšlavs tad bija aizliegts. Anšlavu izrādīt katrā ziņā nevarēja izdot, pasardies, nekādā ziņā nevarēja. Un viens liels, ilgs plankums, tad Anšlava it kā nav. Un sevi viņš vairāk mēdz izteikt lugām. Tās lugas rakstīt bija izdevīgi un reizē neizdevīgi. Jo kamēr to lugu uzraksta, vismaz 4 mēneši noteikti vajadzīgs, un tas romāns stāv uz vietas. Bet ar to romānu varēja naudīgi nopelnīt. Par spīti praktiskiem apsvērumiem Anšlavs trimdā saraksta ļoti daudz lugu, un kad krīt Dzelzs priekškars, dzimtenē atgriežas pie lasītājiem tieši ar dramaturģiju. 10 000 eksemplāros iznāk 90. gados Anšlava Eglīša trimdas lugu izlase. Un 1990. Gadā uz Nacionālā teātra skatuves režisors Mihails Kubilinskis iestudē Bezkaunīgos večus, kur 3 draugu lomās iejutušies latviešu teātra leģendas. Alfreds Jaunušāns, Kārlis Sebris un Jānis Kubilis. Daudz maltu dieniņu laimiņa dodi, dižani ražani dzīvojoti, dižani ražani dzīvojot un mīlējot darbu. Es domāju, ka tie darbi, kas top trindā, tie ir estētiski mazāk nostrādāti, jo tam ir saistība ar to, ka tiešām viņš raksta periodikā un visu laiku ir jāiesniec šis savunās turpinājums, un tu tā kā nevar vilkt neko garumā, un tu arī apzinies, ka tu raksti, nu, varbūt arī tādam ļoti nelielam cilvēku lokam. Bet kāpēc tad, kad tie nonāca Latvijā, kāpēc tie nenopelnīja, teiksim, varbūt to uzmanību, kuru tie būtu pelnījuši, jo tie ir arī tomēr ļoti labi darbi. Nu, mana atbilde ir tā, ka pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas, ka tas informācijas daudzums un darba daudzums un viss trimdā izdotās literatūras daudzums patiešām ir ļoti, ļoti apjomīgs. Un tas kādā ziņā ir ūdenskritums, kas pārlīst pār mūsu galvām šeit. Tev gribas tā kā izlasīt visu, ieskaitot arī visu Anšlavu Eglīti. Un principā, ja šie darbi būtu
nu, tādā dabiskā plūdumā ienākuši. Teiksim, vienu gadu viens, pēc trīs gadiem atkal cits. Nu, kā tas ir, tad, kad normāli autors piedāvā auditorijai savus darbus. Tad es domāju, ka ļoti liela daļa Anša Leglīša trimdā sarakstīto darbu būtu izskanējuši daudz plašāk, jo tie ir ļoti labi darbi. Viņš turas pretī šai stihijai, kas gāžas arī pār viņu. Šādā veidā viņš ietur šo opozīciju. Viņš nežēlosies, viņš nekritīs tik zemu, kā brēks uz Dievu. Viņš nebrēks, viņš smiesies. Anšalas Eglītis uz Latviju tā arī vairs nekad neatbrauc, kaut šeit palicis viņa jaunākais brālis Vidvuds. Anšalas Eglītis ir ražīgākais trimdas rakstnieks un viens no ražīgākajiem latviešu rakstniekiem vispār. Sarakstījis vairāk nekā 50 grāmatu un daudzus no saviem darbiem pats arī ilustrējis. Viņš tulkots vācu, angļu, krievu un igauņu valodās. Viņa dzīvi, ja tā brīžam nebūtu tik bīstama, traģiska un sāpīga, varētu dēvēt par dēku romānu. Un viņš pats ir teicis: dzīve elpo kā sievietes krūts, augšā un lejā. Boccaccio. Decamerons. Homo novus, man liekas, varētu patikt ļoti daudziem cilvēkiem. To pašu Bulgāko meistaru un Margarita. Karlsons. Jā, brālīts un Karlsons, kas dzīvo uz jumta, noteikti var izglābt. No kreisās uz labo. Lasīšana mūs uzlabo.